Tumšajos rudens vakaros Straumēna muižas logos atkal dāk gaisma, jo rūpes par viesnīcu uzņēmušies vairāki aktīvi latvieši un, gluži kā Straumēnu pirmsākumos pirms 50 gadiem, palīgā nāk brīvprātīgie, kuriem rūp īpašuma liktenis. Arī pati jaunās kompānijas DVF Estate Limited direktore redzamas slotu rokās. Esam sākuši no baltas lapas, izskatās ļoti pozitīvi un cerīgi. Es domāju, ka mēs kā latvieši tomēr ieliekam šeit mazliet arī savu sirdi. Šobrīd menedžējam visu darbību Straumēnos savādāk, ieliekot tur daļiņu no sevis un ar tādu patriotisku cerību, kad šeit atgriezīsies vairāk latvieši un vairāk mēs arī dzirdēsim latviešu valodu. Iepriekšējie apsaimniekotāji bija angļi, gan menedžments, gan darbinieki. Tagad par īpašumu rūpējas tikai latvieši. Ir vairākas lietas, ko mēs jau esam izdarījuši, kā pieņemsim Airbnb izveide. Latviešu pasākumu šobrīd notiek, zāles tiek piedāvātas uz nomu un nekustamo īpašumu bizneses, kurš jau iepriekš šeit bija. Līdz ar to viņš turpina uzturēt Straumēnus kā tādus, bet ir vēl vairākas idejas, pie kurām mēs strādājam. Lai Straumēni varētu turpināt būt dzīvi, lai latviešu sabiedrībai būtu Straumēni un latviešu sabiedrība varētu šeit nākt un baudīt latviešu svētkus kopā. Neapdzīvotas sēkas apdrošināšana izmaksā dārgi, tādēļ kādam nācās pārvākties uz dzīvi muižā. Tā nu kopā ar meitu palīgā devusies mākslinieca Ella Oša, kurai ēku piekārtojot un uzpošot pielipusi iesauka muižniece. Pirmā nedēļa pagāja riktīgi darbojoties pa dienu un baidoties pa naktīm. Nekur mēs vien bez otras nevarējām aiziet, kā līdz, ko bija tumšs ārā. Un naktīs svilpo visi pakši. Un tad ar tām durvīm te ir tā, ka viņas tik lēnām varas, un tad viņas neaizveras līdz galam. Un tad, ja vēlāk, pēc kāda laika, kaut kur aizver citas durvis, tad visas tās, kuras tu iepriekš neesi aizvērs, visas tā, droši vien caurvējuši vai kas, un tad viņas visas tā pum, no viena gala līdz otram. Man visi draugi baida, ka noteikti šeit spokojās, bet es jau tagad saku, nu ka jā, varbūt arī spokojās, bet mēs esam saraduši ar to. Straumēni ir mājvieta latviešu skoliņai, korim, dejotājiem. Tur notiek latviešu pasākumi, tādēļ muižai ir jākļūst pelnošai, lai to visu varētu nodrošināt. Ja jums ir kaut kādi pasākumi padomā, sarīkojumi, dzimšanas dienas ballītes un ar palikšanu, droši sazinieties ar mums un brauciet uz Straumēniem. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Straumēniem, Lielbritānijā.